Re! Viss ēters ir te! Šodien norisināsies jau 9. pašvaldību fórums – pašvaldība digitālās sabiedrības veidotāji. Tajā pašvaldības vērtēs savus pieredzes stāstus ceļā uz digitāli iedzīvotājiem pieejamāku pašvaldību. Un par tēmatu šorīt uz sarunu mums pievienojas uzņēmuma ZZDAC direktors Ēģis Žēris. Labrīt! Labrīt. Labrīt. Jā. Ja aizvadītajos gados noteikti daudz vairāk, daudz aktīvāk mēs dzirdām par digitālo pratību. Tas gan noteikti ir tāds visai nebeidzams process, jo tās tehnoloģijas, gribētu teikt, attīstās ik uz soļa, ik pa brīdi. Tādu kopējo ainu lūksim ieskicēt arī nedaudz, kāda ir digitālā pratība Latvijas iedzīvotāju vidū. Jā, šis ir nozīmīgs temats, kā jau mēs zinām. Tās digitālās pratības mums dod tādu savveidu ekonomiju. Un digitālās pratības mums pēdējos gados ir pieaugušas un strauji attīstījušās. Nevar nepieminēt, tas mums ir palīdzējis arī šis Covid laiks, jo mums bija attālināts darbs. Mēs bijām spiesti strādāt ar datoriem un mūsu prasmes aug. Bet ir jau divas puses. Ir šī iedzīvotāja puse un pašvaldība puse. Un nepavelti, kā jau jūs pieminējāt, ir šis pašvaldība digitālais fórums, jau 9. Jo šīs te prasmes jau pašvaldības ir tuvāk iedzīvotājiem, un viņas ir tās, kas veicina šo te prasmi izaugsmi un attīstību. Tā kā viens tāds labs piemērs, kur var skaitļos salīdzināt, ir šie te kaut vai nekustām īpašuma nodokļu maksāšanas paziņojumu. Gadā izsūta apmēram 1,2 miljoni paziņojumu. Uz šo brīdi joprojām ap 800 tūkstoši paziņojumu tiek sūtīti pa pastu. Tā skaitā arī vairāk kā 15 tūkstoši uz ārzemēm. Ja mēs visi vairāk lietot elektronisko vidi, mēs iekonomētu vairāk kā 1 000 000 eiro. Daudz vai maz, to mēs varam paši spriest, bet tās ir tās mūsu spējas, kur mēs varam iekonomēt. Līdz ar to tā attīstība Latvijā iet uz priekšu. Ir arī tā redzamā un neredzamā puse. Pašvaldības jau virzās arī uz pilnīgu automātiku, lai nebūtu šie te pakalpojumi iedzīvotājiem nemaz jāprasa, jāpiesaka, lai viņus automātiski saņemtu. Tā kā prasmes aug, pašvaldību spējas aug. Pašvaldībās pēc šīs te reformas arī palicis ir vieglāk strādāt, jo pašvaldības ir palikušas lielākas, spēcīgākas. Digitālais briedums ir pieaudzis. Jūs sacījāt, ka arī Covid laiks ir palīdzējis veicināt cilvēku digitālo pratību, un tomēr tā varētu būt tā ekonomiski aktīvā iedzīvotā daļa, bet tomēr pašvaldības pakalpojums izmanto ne tikai šī sabiedrības daļa. Kā jūs vērtēt, kas varbūt ir tās vietas, kur varbūt redz tās problēmas, tās grupas, kurām visaktīvāk vajadzētu veicināt digitālo pratību, tā teiktos robas, kur vēl varētu krietni vairāk piestrādāt, lai tiešām pašvaldības arvien vairāk savus pakalpojumus varētu sniegt elektroniskā digitālā formātā? Kā, ja mēs skatāmies tā Latviju kopumā, tad, protams, reģionos un attālīgākās vietās šīs digitālās prasmes ir zemākas. Bet kopumā šī te paaudzē mainoties un prasmes pieaug, jo skolās skolēni šos te prasmes veicina, aug lieto, ikdienā lieto šos te tehnoloģiskos risinājumus, tad ir jānomainās nedaudz paaudzēm, lai arī visā Latvijā vairāk lietotu. Bet otrs ir jāpaliek vairāk tā viediem un jāuzticās šīs tehnoloģijām. Ja mēs redzam, ka mūsu bērni lieto, tad arī pašiem vairāk ir varbūt ar bērnu palīdzību jāsāk lietot tehnoloģijas, jo viens no tādiem izaugsmes principiem ir lietot arī šīs te finanšu elektroniskos līdzekļus. Mēs redzam, arī bankas palīdz daudz šajā sfērā, māca, apmāca iedzīvotāji. Mēs ikdienā lietojam maksājam kartes, un mēs par to nemaz neuztraucamies. Mēs arvien vairāk lietojam telefonus, norēķinos un tā tālāk. Tātad šīs te banku, internetbanku lietošanas prasmes palīdz arī saņemt digitālos pakalpojumus. Jā, jūs minējāt, tad digitālā pratība iedzīvotāju vidū aug, pašvaldības daudz vairāk pakalpojumus jau var piedāvāt attālināt kā e-pakalpojumus. Šajā informācijas laikā būtisks jautājums ir datu drošība. Izmantojot dažādas e-pakalpojumus, cik droši varam būt par saviem datiem, arī to apstrādē, dažādos maksājumos internetu vidē. Kas ir tās drošība, datu drošības pamatā? Šobrīd tas arī paliek vieglāk apstrādāt, jo pašvaldības ir palikušas lielākas. Dati ir koncentrēti lielajos datu centros, viņi tiek glabāti drošās vietās, tātad vairs nav zem galda, kā mēs sakam, tādi serverīši, kur glabājas dažādi dati, viņi glabājas
drošās vidēs, viņām ir datu dublēšanas, ir datu aizsardzības. Līdz ar to tās piekļuves var organizēt daudz drošākā veidā, var vieglāk organizēt datu apmaiņas, jo tas būtiskākais jau ir ne tikai izveidot e-pakalpojumus, bet būtiski mums virzīties uz automātiskiem pakalpojumiem. Ko es ar to saprotu? Tātad, ka pakalpojums tiek izpildīts mūsu vietā. Kāpēc mums vajadzētu kaut kam pieteikties, kaut ko prasīt, kaut ko lūgt? Ja dati ir, viņi ir droši, viņus var drošā veidā apstrādāt, viņus vajadzētu arī automātiski apmainīties ar pašvaldību iestādēm, valsts iestādēm. Kā piemērs ir šie dažādi atvieglojumi. Ja daudz bērnu ģimenes trūcīgās, maznodrošinātās ģimenes, šie dati pašvaldībās ir, un līdz ar to pakalpojumus var sākt sniegt automātiski. Jā, tas laikam ir vecais stāsts, par ko mēs arī esam pārliecinojušies daudzās citās jomās par to, ka nevienmēr šīs datu bāzes ir savā starpā savietojamas un tādēļ ir dažkārt jāpiesakās uz dažādiem pakalpojumiem, lai gan mēs zinām, piemēram, ka šie dati jau valstī vai pašvaldībai ir. Bet es varbūt gribēju, lai jūs padalīties ar kādu, es nezinu, konkrētu piemēru vai ideju, tomēr šis ir jau 9. Pašvaldību fórums, varbūt kas ir bijis tāds inovatīvākais, kāds labais piemērs, ar ko kāda pašvaldība ir dalījusies un varbūt iedevusi ideju arī citām? Jā, tāds viens uzskatāms piemērs ir šīs te bērnu dārzu rindas, elektroniskās rindas. Protams, var diskutēt, nediskutēt, vai vispār rindas vajadzīgas, vai mēs varam nodrošināt visus bērnu dārzus, bet par cik šīs te rindas ir, viņas ir elektroniskas, viņas paliek pilnīgi caurspīdīgas un viegli apstrādājumus. Kā piemērs arī pēc šīs teritoriālās reformas, uzsākoties reformai, elektroniskas rindas bija ieviestas 15 pašvaldībās. Pēc reformas mums šobrīd ir no 118 pašvaldībām palikušas 43 pašvaldības, viņas lielākas, spēcīgākas. Joprojām, tātad, ja skatās skaitļos, bērnu dārzu rindas elektronizētas ir 15 pašvaldībās, bet vecajos izmērās tas būtu 34 pašvaldībās. Bet cik daudz izmanto iedzīvotāji šīs elektroniskās rindas? Tad gadus trīs atpakaļ, ja skatāmies, tie bija kā 10 tūkstoši, šobrīd tas skaits ir trīskāršojies, tie vairāk kā 30 tūkstoši, bet tātad, tas ir trīskāršojies gan prasmu dēļ, gan šo te apjomu dēļ. Tātad pakalpojums viņš stipri izplešās, stipri attīstās. Vēl kā viens piemērs ir pēc reformas, paliekot pašvaldībām mazāk, pagājušajā gadā izdevās pilnīgi visās 100% pašvaldībās ieviest bāriņtiesu elektronizāciju. Tas ir pirmais solītis, lai sāktu tālāk sniegt jau elektroniskus pakalpojumus bāriņtiesās, jo līdz šim bija visā Latvijā vēl ļoti daudz papīra žurnālu. Tātad, samazinoties pašvaldības skaitam, ir izdevies elektronizēt arī šādus procesus. Nāk secināt, ka digitālās tehnoloģijas attīstās un arī mūsu digitālā pratība un e-pakalpojumu skaits pašvaldībās pieaugs. Par to arī tad visu šodien norisināsies fórums pašvaldību digitālās sabiedrības veidotāja. Paldies jums šorīt par ieskatu un lai veiksmīgs šis fórums šodien. Paldies. Uzņēmuma ZZ Dats direktors Ēģus Žēris šorīt pie mums runājām par pašvaldībām, par digitālajām pratībām, digitālajiem pakalpojumiem.